Klusums kā pirms pasaules radīšanas. Pār upi pārslīd migla un ieķeras krasmalas krūmos. Notrīs rases piliens uz zara, atsprākst kāds pumpurs, putne bērns sakustas ligzdā. Klusums kā pirms pirmā vārda. Baznīca uz mani aplaiza lūpas. Pirmo gaidu pamodinātas krācas sāk rākt. Un vēl berzējot miegu no acīm, no Dona Kihota asarām izaugusi upe, metas cīņā savos krastos sasliet saceltajām ūdens dzirnavām un griež to dzirnekmeņus. Un pēkšņi ūdens upē apstājas, un ne uz priekšu vairs neatpakaļ. Neko darīt vienu taisni iekšā un ņemos kailām rokām stumt projām. Bet ne jau ūdens ne no šā, ne no tā apstājies, lai atkal tā vienkārši padotos. Gult neizsērējusies ar tautu meitām nokritušiem vainadziņiem, piekaisītos ziedu kalniem un kāda stāvas sadurtiem zobeniem. Piedzīt jau līdz malām ūdenī paslēptiem galiem un veselu plejādes līkoņi. Piebrauc vēl trīs dzējnieki un ņemas apspriest situāciju. Viens ieros un aizbērt par visam, otrs pieliet ūdeni, atšķēdīt, trešais vilt drazas laukā. Bet ne jau no gulta, ne no šā, ne no tā izsērējusies, lai man atkal tā vienkārši iztīrītos. Gadu simtiem krājies tautas mantojums upes dibenā, gadu desmitiem makšķernieki vēl klaukā, vienu zobenu aiz otra, vienu vārtu atslēdziņu aiz otras, bet kā nekļūst mazāk, tā nekļūst. Norautu āķu vien jau palika supē vairāk nekā iznācis tās mantas ārā. Tāpēc brīdiņi apspriedušies, visi atkal izklīst pa mājām. Bet ne jau mēs ne no šā, ne no tā ielīdu iekšo, lai man atkal tā vienkārši līdz to laukā. Neies pa veco gultni, izrakšu jaunu. Lielais Kristaps gumst zem nastas, smags gan ir tāds un augs. Vieglāk nest bija maisus, kastes, lielais Kristaps gumst zem nastas. Laikam tālāk ir kļūst krasti. Vecums cilvēkam nav draugs. Lielais Kristaps gumst zem nastas. Bērniņš plecā lēnā aug. Es izbrienu otrā krastā, pat nevajag hāronam celt. No viena krasta uz otru ik dienas dziltiņas pelt. No viena krasta uz otru ik dienas putni lido. Smīnošā hārona laiva aizbraucis pa upes vidu. Divreiz vienā upē neiekāps. Divreiz vienā upē neiekāps. Brienci grib iekšā, divreiz vienā upē neiekāps. Brienci grib laukā. Krasti vienmēr tie paši. Divreiz vienā upē neiekāps, arī vienreiz iekāpt vēl jāprot. Ūdens pašķiras un tek apkārt, viņi pašķiras un plūst apkārt, kaut pilīte būtu sauri izkrējusi. Iebrien upē līdz matu galiem un jūties savs no ūdens iznāc. Kad ļaudis sāk rūpt kā vēl tādus zemenes, un zeme pakļaujoties to spiedienam atsakās man turpmāk balstīt, staigāju pa ūdens virsmu. Un redzot, ka es eju pa ūdeni, nesenie pēlēju pamet iesākt tos darbus, mājas, mantu, ģimeni, novēlu pēdējās drēbes un metas augstajā ūdenī, lai sekotu man kaut vai peltus. Kad pat ūdens tev aizveras ciet, viegli staigāju pa ūdens virsmu. Pastaigājoties grupmalu iznāk nelielā smilša strēlē. Pirms 8 gadsimtiem pēc kristībām baznīcām mūsu senči šeit nomazgāja svešo ticību.
Šobrīd te pludmale un krasmala vienmēr ir pilna ar peldēt gribētājiem. Kļūst jau vēls un izkāpuši no ūdens, ļaudis savāc savas mantas, lai steigtos uz mājām, noskaloties dušās, nomazgāties vannās. Brienot upē redz, ūdens nomazgā visu melnumu pa zemi izvazāta lēnē, pārvēršot to atspulgā. Viss izlietais ūdens noslīka upē un naktī pārāva dambi uz manu galvas pilsētu. Upe lēnām plūda uz jūru un slēpa galus ūdenī.